Jā. Man ir jautājums priekšsēdētājai. Kad jūs uzzinājāt par 15. senjora dziesmu deju svētku festivālu pāriešanu uz Aglonas pašvaldību? Uzzināju īsi pirms tā pasākuma. Īsi pirms pasākuma. Jā. Oficiāli vēstules nekādas nebija. Nebija, tikai pastāv bija paziņojums. Jā, un tad vēl jautājums lūdzu ieprotokolēt, ka nekāda iesnieguma no biedrības nebija. Un tad man ir jautājums. Uzdodiet. Es ļoti gaidu. Jā? Un tad es jums parādīšu, jā? Aha. Kāpēc man vajag tad uzdot? Es tikai vienkārši pārējiem deputātiem, jā, kuri vienmēr tic priekšsēdētāji, nu, kādreiz vajag varbūt domāt. Lārgales reģionālas pensionāra apvienība nosūtīja vēstuli pašvaldībai reģistrēts 12. jūnija 2015. Gada numurs 1231 par Latgales novada senioru festivāla karagu saņemšanu. Kad nosūtīja? 12. jūnija. 12. jūnija Helene Streiki. Man ir jautājums. Jā, bet iegājusi nav. Kas? Kas? Nav. Kur viņi reģistrēti? Nezinu, man jautājums. Ieregistrēti iesniegumu, jūs tālāk nevizējat nevienu. Es paskaidrošu. Jā, nu tad vēl vienam deputātam otram, kurš blakus seš, varbūt var parādīt, ka vēl viens bija iesniegums, jā. Viņš reģistrēts ar numuru 1882, no 29. septembra laikam, jā, par padomes sēdi Aglonas novada domes priekšsēdētājs Helene Streika. Ielūdzu jūs uz biedrības Latgales reģionālas pensionāra apvienības padomes sēdi, kura notiks 20. oktobrī, otrdien Rezeknes novada domes lielā aktu zāle Rezeknē. Darba kārtība lūdzu paņemt līdzi, labi, kur es braucu un kaut ko daru, es tagad nevaru jums atskaitīties, jā. Man ir jāpaskatās dokumentācija. Man ir jautājums, jā, sociālajā komiteja izskatīja, finanšu komiteja izskatīja šo jautājumu. Kādu jautājumu? Par braukšanu kur? Par Latgales novada senjora festivālu, karu saņemšanu un pasākumu rīkošanu 16. gadā. Labi, juristi, lūdzu, pasakiet, kādas man ir dotas tiesības un ko es pilnvaroju. Lūdzu, pastāstiet. Denis, lūdzu. Zinušā pilnvaroju pastāvu pašvaldības intereses, valsts un pašvaldības institūcijas. Viss, labi. Gunta, lūdzu. Ja tas aizsirs ar finansiālu sēdināju, bez akceptēšanas. Šeit, pavisam, mēs neakceptējam. Un pašvaldības institūcijas. Šeit, man liekas, ir biedrība. Šeit ir biedrība, nekāda nav. Jūs varat rīkoties un to, ko pilnvaro domē. Tā, lūdzu, es arī tagad rīkojos, es skatu šo jautājumu komitejas. Pēc uzgādē, jā. Lūdzu. Tas ir deputātiem, kuru lūdzu, Gunta, ziņo. Lūdzu. Latgales novada senioru dziesmu un deju svētku festivāls tiek organizēts dažādās Latgales pilsētās un ciemos jau 14 gadus. Festivāla karoks ceļo pa visu Latgales šogad festivālā daļā karoks tika novadās Aglonēta. Tas nozīmē, ka 16. gadā 15. Latgales novada senioru dziesmu un deju festivāls tiek organizēts Aglonēta. Aglonas novada doma ir nolīmi organizēt Aglonas novada teritorijā Latgales novada 15. senjora dziesmu un deju svētku festivālu dziedot zinu, dziedot augu 2016. gada 2. jūlijā. Apstiprināt rīcības komiteju 4 cilvēku sastāvā. Rīcības komitejas priekšsēdētājs, ja Aglonas novada domas priekšsēdētāja Helena Streita, rīcības komitejas priekšsēdētājs biednieks Oskots Šatilovs, Aglonas kultūras centra vadītāja Gunta Gulda Kalvāna, biedrības Latgales reģionālas pensionāra apvienības padomas priekšsēdētāja Zofija Zujeva, un apstiprināt Latgales novada 15. senjora dziesmu un deju svētku festivālu dziedot zinu, dziedot augu nolikumu. Finansiāli Latgales novada 15. senjora dziesmu un deju svētku festivālu un paredzēt 2016. gada Aglonas kultūras centra budžetā. Lūdzu, kādi jautājumi Guntai? Nav jautājumi? Varam virzīt uz sēdi? Kas par to lūdzu balsojam? Pat? Pret krimāna punkts.
Nākošais jautājums ir par saistošajiem noteikumiem par Agundas novada domes saistošo noteikumu publicēšanas vietu. Lūdzu, juristi. Lai izpildītu likumu par pašvaldību noteikto tiesību normu izpildi, noteikti Agundas novada domes saistošo noteikumu publicēšanas vietu un pamatojot uz likumu par pašvaldību. Kuros paredzētu, ka novada domes saistošos noteikumus un to paskatījumu rakstu publicē oficiālu izdevumu Latvijas vēstnesis vai vietējā laikrakstā vai bezmaksas izdevumā. Novada doma pieņem saistošos noteikumus, kuros nosaka saistošo noteikumu publicēšanas vietu, saistošos noteikumus, kuri noteiktos publicēšanu vietu, jāpublicē oficiālā izdevumā Latvijas vēstnesis. Novada doma saistošos noteikumus publicēšanu vietu, maina un bieža kā reizē. Tika sagatavoti saistošie noteikumi, un tad vienotrīs, kad pasitrināt Agundas novada domes saistošos noteikumus par Agundas novada domes saistošo noteikumu publicēšanas vietu, un apstiprināt saistošo noteikumu paskaidrojumu rakstu. Saistošo noteikumu tiem, kuri dot visi. Tā, lūdzu, kādi jautājumi juristam? Man ir jautājums, ja likums par pašvaldību 45. Panta jauna redakcija pieņemta? Tas ir nesen veikta grozījuma likuma par pašvaldību novembra mēnesī. Nu, tad varbūt vajag rakstīt, ka pamatot uz to, ka pieņemta grozījuma likuma par tādu iziet no tā, mēs ir to darām. Tikai mēs saņemam no vides aizsardzības ministrijas aizrādījumu, ja visu pamatojumu jābūt norādīti pamatojotus uz kādu. Tas atsauc uz pamatojotus likumu par pašvaldību. 45. daļa. Nu, kādu viņi mainīti? Es pat nolasīju jaunu redakciju. Jā, bet datums kāds ir grozīts? Iekavās ielikt datumu. Iekavās vajag rakstīt datumu, kad viņi ir grozīti. Ja vai 10. gada, tad man ir jautājums, kāpēc mēs līdz tām nedarījām. Ja tas ir novembrī 15. gada, nekāda 15. gada novembrī. Nu, tad vajag to rakstīt tur iekšā. Nu, es to varu preambulu, vienmēr pati. Man vienalga, vai preambula, vai es aiz preambula. Galvenais, lai būtu norādīts tikai to, norādīja ministrija, ka mūsu normatīvi akti nav pamatoti ar konkrētiem numuriem un datumiem, nosaukumiem, viss. Nu, es to papildināšu. Tā, Juris, lūdzu. Preambulu, tad papildināšu līdzsādī. Jā, ļoti patīkami no krimāna puses, var tieši par jautājumu, par lēmu projektu, kur mums papildināt. Paldies. Tā, varam virzīt uz sēdi. Kas man jautājums, pirms balsošu, a man ir tiesības? Jā, tieši tāds ir lēmu projekts, tieši. Konkrēts, saproti. Tikai tā, kā jūs gribat, es varu papildināt. Jā, tā savādāk es nevaru. Tie ir tieši jautājums par tāds, par saistošajiem noteikumiem. Un viņi ir uzrakstīti, jūs tikai papildi. A, tur bija pavisam citi par darba disciplīnu, diez ko, par ko jūs tur minējat, ko tur sodīt. A, tur sarakstiet papīru un izskatīsim. Jā, izveidosim darba komisiju un izspriešu visus jautājumus. Tā, lūdzu, varam virzīt uz sēdi. Paldies Krimānam par papildinājumu. Lūdzu, balsojam par, pret, atturas Krimāna kungs.